2014. Gada sportā iesākās ar Ziemas olimpiskajām spēlēm Sočos, kurām līdz sekoja lielākā daļa Latvijas sporta līdzstēļ. Jāatzīmē, ka tajās piedalījās arī trīs sportisti no Valmieras. Ar sudraba medaļu bobslēja četrniekos mūs visus iepriecināja Oskars Melbārds. Oskars Ķibermans Sočos izcīnīja 14. un 16. vietu, bet Mārtiņš Onskuls saržītajā kalnu slēpošanas trasē tika līdz 27. pozīcijai. Jau ierasts, ka līdzstējs ar labiem rezultātiem iepriecina BMX riteņbraucēji. Un tā divkārtējais olimpiskais čempions Māršs Strombergs šogad savai kolekcijai pievienoja Eiropas čempionu titulu un ASV čempionātu uzvarētāju godu. Savukārt Edžs Treimans šovasar uzvarēja Eiropas līgā, bet pasaules čempionātā izcīnīja augsto 4. vietu. Par sevi skaļāk lika runāt arī peldētājs Uvis Kalniņš. Valmieras olimpietis šovasar pāris dienu laikā pamanījās labot uzreiz 5 Latvijas rekords. Jauni ieraksti veikt 50, 800 un 1500 metru brīvajā stilā, kā arī 200 un 400 metru kompleksijā peldējumā. Netik veiksmīgs gads bijis basketbolistiem. Basketbola klubs Valmiera Latvijas basketbola līgas sadaļu finālā netika galā ar bijušā komandas trenera Ainara Zvirstiņa trenēto Jūrmalu, kur sarūpēja pārsteigumu visai basketbola sabiedrībai. Bet Baltijas basketbola līgā Valmierieši astotdaļu finālā nespēja noturēt mājās iekrāto 19 punktu pārsvaru. Tikmēr Latvijas basketbola līgas 2. divīzijā Vidzemes augstskola astotdaļu finālā sērijā līdz divām uzvarām atzina defu kadetu pārākumu. Savukārt līdzstējs ar medaļām spēja iepriecināt Valmieras futbola klubs. Sezonas 2. pusē demonstrējot ļoti pārliecinošu sniegumu, futbolists 2. sezonu pēc kārtas kļuva par Latvijas čempionātu pirmās līgas bronzas medaļas ieguvējiem. Jāatzīmē arī komandas abi uzbrucēji – Savaļnieks un Dubos, kuri katru šo sezonu guva pa 23. vārtiem. 2014. gada pavasarī Latvijas florbola čempionāta virslīgā 10. vietā 14 komandu konkurencē ierindojas Valmieras florbola klubs un izslēgšanas spēlēm nekvalificējas. Tomēr gaidāmajā pasaules čempionātā Latvijas izlases sastāvā iekļauti divi Valmieras spēlētāji – Aigars Bilāsovs un Gats Liepiņš. Nominācijā sasniegumu sports Valmiera ir izcēlusies ne tikai ar labiem sportistu rezultātiem, bet arī ar spēju uzņemt un organizēt augstākā līmeņa sporta sacensības. Un tā septembrī Vidzemes olimpiskā centra hala pārtapa zaļās krāsās, jo šeit tika uzņemts prestižās Deivis kausa sacensības tenisā, turklāt līdzstēja atspriecē meistarīgā Ernesta Gulbi spēle. Gada ievadā Vidzemes olimpiskajā centrā tika izspēlētas pasaules vīriešu florbola čempionāta kvalifikācijas Eiropas 4. Grupas spēles, kur pasaules čempionātām kvalificējās arī Latvijas izlase. Augusta nogalē valmierieši varēja noraudzīties startautiskajā Baltic Chain Tour velobraucienu posmā, kurā piedalījās daudz augstas klases šosejas riteņbraucēji, teju no 20 dažādām valstīm. Kā jau ierasts, vasaras sezona Valmieras sporta dzīvē iesāk sebi MTB velomaratons Cēsis Valmiera, bet pirmajās rudens ieskaņās pilsētas ielās skriešanai nododas ap 3000 sportistiem, bet paši izturīgākie savā starpā noskaidro Latvijas čempioni 42 km garajā maratona distancē. Viens no vasaras krāšņākajiem sporta pasākumiem ir balss prezidenta balva vieglatlētika, kura šogad norisinās jau 20. reizi. Sacensībās tika noskaidrots uzvarētājs starp Latvijas, Lietuvas un Igaunijas pieaugušo izlasēm un arī U18 vecuma grupas komandām. 2014. gadā Valmierā ir notikuši dažādi pasākumi arī mazāk tradicionālo sporta veidos. 1. maijā kuplas motosporta cienītājs skaits pulcējās kūļu trasē, kur norisinājās Monster Energy superkausa Valmieras lielās balvas izcīņa motokrosā. Valmierā šogad ir noticis Latvijas čempionāts Latviju-Amerikas dejās, Latvijas čempionāts ugunsdzēsības sportā un Latvijas čempionāts spēka vīriem. Ievērības cienīgi pasākumi ir arī startautiskais florbola turnīrs Latvian Open, vieglatlētikas sacensības Valmieras spēles, kā arī dažādas citas svarīgas sacensības BMX riteņbraukšanā, airēšanas slalomā un citos sporta veidos. Gads ir bijis tik daudz sporta notikumiem bagāts, ka nav iespējams izcelt visas 2014. Gada pasākumus, tādēļ video piedāvājam ieskatu dažos populārākajos. We'll be right back.